Re, viss ēters ir te! Un vēl parunāsim par laikapstākļiem. Nu, jāteic, ka visā valstī projām spēkā ir hidrologu izplatītais dzeltenais brīdinājums par augstu ūdens līmeni upēs, bet pie Daugavas Aizkraukles novadā un Jēkabpils novadā spēkā ir oranžās pakāpes brīdinājums. Šorīt uz sarunu mums pievienojas Jēkabpils novada civilās aizsardzības inženieris Tālis Zalva. Labrīt! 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 Jā, vakar tika ziņots, ka pie Jēkabpils kāpj ūdens līmenis Daugavā un arī hidrologi prognozēja plūdes. Kāda šorīt ir situācija Daugavā pie Jēkabpils? Arī apkārtnē kāds ūdens līmenis ir sasniegts? Nu, tātad jēkabpilieši šonakt ir pavadījuši diezgan trauksmainu nakti. Un ir tā, ka ūdens līmenis mainās. Ja vakar pusē Jēkabpilī sāka paaugstināties ūdens līmenis, ap desmitiem tas jau bija 6 metri 24 centimetri. Tad kaut kur ap pusē ap vieniem naktī sakas upe, kas ir lejpus Jēkabpils attece no Daugavas, sakustējās ledus un izgāja. Bet līdz ar to sāka aplūst zemākās vietas pie Jēkabpils un apdzīvotā vieta Gravāni. Un bijām spiesti veikt iedzīvotāju evakuāciju. Un arī elektro sadales tīkli ir atslēguši elektrību. Tika evakuēti 2 iedzīvotāji. Nu, 9 iedzīvotāji gan atteicās rakstiski no evakuācijas palika tur. Un pēc pēdējām ziņām pašlaik atkal ūdens līmenis sāk kāpt. Sakiet, lūdzu, kādi ir tālākie scenāriji, kas pat labam tiek prognozēts? Nu, grūti teikt, jo šeit tas ledus sakustējās pagāja, bet pie Zeļķu tilta un viss pārējais nekas nav izkustējies, viss stāv uz vietas. Un līdz ar to ūdenim nav kur palikt un apludina tādas vietas, kuras nekad iepriekšējos gados tādā veidā nav aplūdušas. Tā ka šeit tikai atliek vērot situāciju un ik pa minūtei kontrolēt, kas notiek. Jā, minējāt, 2 iedzīvotāji evakuēti, 9 atteicās rakstiski to, bet nu pastāv iespējamība, ka arī šodien vajadzētu kādu evakuēt. Jā, jo ir tā situācija, mainās tā, ka cilvēks atsakās evakuēt, bet pilnīgi sarunas laikā, redzams, tas ūdens tik ātri nāk virsū, ka cilvēks saprot, ka tomēr vajag evakuāciju un mūk prom no ūdens, jo mājas tiek atgrieztas no ūdens, ārpasaules. Ja cilvēks saprot, ka šī evakuācija ir nepieciešama, kāds ir ātrākais veids, kā sazināties ar atbildīgajiem dienestiem un tiešām arī tad tikt evakuētam? Nu, mums ir ugunsdzēsēju glābšanas dienests ar speciālu aprīkojumu. Nu, vakar arī pat tika iesaistīts pašvaldības resursi, ne tikai valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Bet nu, tas viss tiek koordinēts, Jēkabpilī ir arī publicēti telefoni pašvaldības darbinieku, kuri ir atbildīgi par šo te. Bet, nu, jebkurā gadījumā ar cilvēkiem tiek runāts un skaidrots, kas ir jādara, un, lai negaida, ja jūt, ka tiešām vajag uz kādiem telefoniem jāzvan, un tie ir tie paši ugunsdzēsēji, tā pati policija, jo visi šie dienesti ir 24 stundu režīmā pašlaik strādā. Mm-hmm.